Visiem, kam patīk saule, intensīva kopšana, nakts kopšana, vasaras sezona. Tātad varam atlikt mala savus ierastus produktus, parastus kopšanas rituālus un pārslēgties uz šo pēc sauļošanas kosmētiku. Kosmētika palīdz nostiprināt dabisku iedegumu, kā vienu no labākām aizsardzības formām no saules kaitīgas iedarbības, tā paša laika nomierinot, mitrinot ādu un palīdzot viņu sagatavot nākamai saulēnai dienai. Tas nozīmē, ka mūsu dabisks iedegums paliek arvien brunāks, arvien intensīvāks un arī noturīgāks. Mēs iegustam vienmērīgu iedegumu un kompensējam sauli iegūtus bojājumus. Ja mēs runājam par saules krēmu sejai, pēc saulošanas krēmu sejai, tad šis krēms arī palīdz nostiprināt mūsu ādas dzīru šķiedru karkāsu, samazinot grumbas, krunkas un kompensēt mitruma zudumu. Tātad viņam sastāv ir tā pati riper tehnoloģija, kā arī visiem pārējiem institūta Estederm jaunības saglabāšanas produktiem. Savukārt ķermeņa losjons ļoti labi mitrina un nomierina ādu, paliekam brunākas, vienkārši izbaudam izcilo aromātu un tekstūru. Krēms ir ļoti tāds viegls, lūstošs, tāpēc dērēs visiem vecumiem, visiem ādas tipiem. Un kam neder šie produkti? Šie produkti viennozīmīgi nederēs tiem, kam nepatīk ādu iesauļot, kam nepatīk brūnums un iedegums, vai ir hiperpigmentācija problēmas. Tātad, ja mums tas pigmentācija veidošanas process ir traucēts, šo krēmu lietošana var pastiprināt mūsu sejas ādas toņa nevienmērīgumu. Ķermenim drošāk lietot, arī tiem, jo parasti tas pigmentācijas mums veidojas uz sejas, savukārt seja vēlams tad izvēlēts kaut kādus citus produktus, ko lietojat ikdienā.